Labrīt. Nodokļus pieminējām droši vien par to arī iesāksim. No jūsu skatpunkta, cik pārdomāts un izprotams šobrīd politiskais process ir šajā te nodokļu reformas virzienā runājot? Nu, pozitīvais droši vien ir tas, ka uzņēmēji vairāk vai mazāk palika apmierināti un praktiski tas, kam agrāk varbūt neticēja, bet ir piedāvājums vienkāršot iedzīvotāju ienākuma nodokļu sistēmu, kas bija padaudz sarežģīta ar progresivitāti augšā, apakšā. Un tāpēc tur tā kā būtu punkts, bet, protams, šī reforma kaut ko arī maksā. Un pārējie jautājumi šobrīd ir neatbildēti. Es zinu, ka ministrijas izmisīgi meklē kaut kādas samazinājumus, jo nu, baidos, ka iekšējai drošībai atkal tās naudiņas pietrūkst uz šo momentu, jo tie uzstādījumi drošība, lai nepalikt atkal tikai lozungi. Ja to, kas notiek ārējā drošībā, to regulē likums, un likums mums, nu, finanses ministrija automātiski jau ierakst, ir nauda vai nav, bet tik tur būs, tad pārējiem acīm redzot, būs krietni jāsaspiežas. Es prognozēju, protams, arī skatoties arī kā nodokļu prognozes nāk un cik maksā vienošanās ar uzņēmējiem, kā zem lozungu drošību visticamāk kāds nodoklis tiks celts. Es domāju, tas pats PVN, kaut arī tur ir kategoriski pret gan no budžeta komisijas vadītāja, gan no premjeras, bet... Jūs sajūta, ka tomēr pie šīs apdrošināšanas politiskā to nosaukas premjera... Man sajūta, protams, neteiks tāpēc, ka ir kāda reforma veikta vai kaut kur pietrūks, bet pacels karogu drošību un kaut kas tāds gaidāms pretējā gadījumā. Nu, pēc manām aplēsēm to salāpīt ar kaut kādām kosmētika, ar sīkajiem nodokļu pacelšanām īsti iespējams nebūs. Bet pašlaik izdarītais, nu tas ir tāds, labi, piespiests pie sienas, varbūt pievilkts aiz matiem, varam lietot dažādas šeit idiomas, bet labākais no iespējamajiem scenārijiem šajā budžeta nepildīšanās situācijā, kas iespējams diskutējot par nodokļiem gada sākumā vēl netika prognozēta, kā izteikušies arī ekonomikas speciālisti. Nu, es domāju, ka tai reformai bija jābūt kaut kad pavasarī, kad viņa jau bija arī gatava dažādiem variantiem. Attiecīgi gan finanses ministrija, gan viss kopumā iegūt kaut kādu laiku, arī apskatīties, kā šī reforma ieguļās jaunajā topošajā budžetā, un tā saruna būtu daudz vienkāršāka. Šobrīd viņa dara abas lietas kopā, un, protams, ka tad salikt kopā budžeta būs krietni grūtāk. Tā kā, protams, ka kaut ko aizlāp tas 1%, ko noņem otrajām pensiju līmenim. Tie ir uzreiz parādās to pats 140 miljoni kā no gaisa. Tā ir aizņemšanās no nākotnes pensionāriem kārtējo reizi. Labi, kad ir 1%, jo runāju par diviem, bet es, nu, šobrīd nenāk ārā no finanses ministrijas un valdības kaut kādi jaunie budžeta likšanas varianti. Tā kā nav arī īsta atbilde par nodokļu reformu, tā ir finanšu ministrijas atbilde, nu, trīspusējā sadarbības padome ir, bet tad, kad to ieliks budžeta rāmī, es pieņemu, ka sāksies liels diskusijas vēl par trūkstošo naudu. Mm-hmm. Mēs minējām, jā, ka pēc mēneša apmēram budžeta projekts varētu nonākt Saimā vai apvienotajam sarakstam būs daudz papildinājumu, kaut kādu ierosinājumu? Nu, protams, es nedomāju, ka kaut ko radikāli mainot ar nodokļiem, ar kaut ko tādu, bet apvienotais saraksts pilnīgi noteikti skrupulozu ies cauri arī tiem avotiem, kur mēs varētu kaut kādas naudas arī rast papildus. Mēs tā darījām iepriekšējā gadā, un nu, man šķiet nebija arī tāda priekšlikuma, kur nepateikt no kurienes naudas, jo parasti jau ļoti populāri ir pateikt, nosvaltēsim visus ceļus, nu, sataisīsim to, un apakšā ir miljoni, kuriem nav seguma. Mēs tai lietai tomēr cenšamies pieiet ļoti profesionāli, skatoties pa visām nozarēm un meklējot arī avotus. Nu, bet piemēram, kas varētu būt tie avoti? Iespējams, kādā nozarē jūs jau varat minēt, kas jūsuprāt ir nu, nelietderīgi un ko varētu pārcelt kādam citam mērķim? Nu, kārtīgi apskatīsimies arī, kas ir valsts pārvaldē, kas ir par projektiem, kur liederība varētu arī apšaubīt. Mums jāpaskatās, vai valsts kancelējai lidojumi ir, piemēram, palikuši, vai viņi ir izsvītroti, jo
tur jāatzīst, ka pirms diviem gadiem tā kā neviens nepamanīja, kā tiek pielikt klāt naudiņu. Tā kā iesim cauri visiem izdevumu posteņiem un nespēlēsim populismu. Ja par aizsardzības un drošības stiprināšanu runājam, kas ir šī centrālā vienīgā prioritāte, kas būtu tie aspekti, uz ko jūs, prāt, būtu svarīgi centrēt vairāk? Nu, gan resursu, gan enerģiju, domāšanas resursu, intelektuālo resursu, arī, protams, naudas resursus. Vai tas ir, nu, teiksim, saistībā ar aizsardzības industriju, kā mums arī Artis Pabriks nesen stāstīja? Svarīgi ir reizē domāt gan par ekonomikas attīstību, gan par valsts drošību, vai arī kādā griezumā jums šķiet šis būtu vairāk jāpilnveido pat labam? Aizsardzības industrija tas ir paralēlais process, kas noteikti ir jāstiprina un Latvijā jābūt no vienam no redzamiem spēlētājiem. Un tur šobrīd vajadzīgs tāds stingra aizmuguna aizsardzības ministrs. Mums ir jāsakoncentrē visi resursi, kas Latvijā prot to darīt, piemēram, LMT, un kas noteikti ir viens no līderiem. Tas ir, to es teiktu, paralēli, kas attiecas uz budžeta tērējošām lietām. Un uz budžeta tad man šķiet šobrīd ļoti svarīgi ir iekšējo drošību nepievilt, jo pirms gada tie palika solījumi. Un tad tie solījumi bija gan spēcīgi. Arī prezidents viņus deva, ka otrreiz tādu budžetu cauri nelaidīs. Un man ir sajūta, ka man spriežot pēc tiem, kas ir iestājušies policijas koledžā, kas ir iestājušies robežsargiem, nu, tādas cerības parādījās, ka nu, nevar divreiz piekrāpt. Un šobrīd būtu ļoti liels atsitiens, ja tas notika, tāpēc, ka ārējā drošībā mums ir blakus citu valstu karavīri. Mēs neesam vieni tādi. Iekšējā drošībā mums te nenāks Spāņu, Franču vai kādu citu palīgā. Ar to mums jātiek pašiem ir galā. Un tas šobrīd ir ļoti, ļoti nepieciešams. Vai par tā dēvēto drona epopēju jums šķiet, ka ir varbūt palicis kaut kas nepateikts, kaut kas, kas ir akcentēšanas vērts? Nu, tas, kas vakar parādījās arī nu, šī sadarbības trūkums starp nozarēm, ir vienkārši fantastisks. Un viņš ir jālauž, jo katrs jūtas pie sevis pats gudrs un nepajautā otram. Ja reiz robežsargu šajā gadījumā varēja palīdzēt, tad tie spēki bija jāsakoncentrē. Bet šeit jau vairāk cilvēciskais process un man šķiet, ka katastrofāli tas tika novadīts. Un to teica bijušais aizsardzības ministrijas valsts sekretārs. Tādos ir kaut kur robežas, kur katram arī, vai tas ir armijas vai policijas vadītājiem, ir savi lēmumi, bet ir lietas, kas noteikti tiek saskaņotas ar ministru. Viņi dod padomus visi, viņi konsultē, bet lēmums ir jāpieņem. Šajā gadījumā nepieņemot lēmumu, drons savā nodabā nesaprotam ar labiem nodomiem vai ļauniem, bet paldies Dievam nogāzās tur, kur nevienam nekaitēja. Bet kā to visu risināt, lai tas būtu efektīvi un reizē iespējams ne pretiniekam kaut ko kādas kārtas atklājošas. Jūs teicam, esat bijis gan iekšlietu ministrs, gan Nacionālās drošības komisijā daudz ko pārzināt par drošības jomu, arī tādas nianses, kas nav publiski apspriežamas. Cik plaši par to ir jārunā publiski? Vai varbūt mums mazāk to ķidāt vispār vajadzētu? Varbūt arī tas ir drošības jautājums? Nu, šādos gadījumos nevis ir stihiska runu plūdi kaut kādā konferencē, bet šādos gadījumos noteikti un parasti tas tā ir bijis, kad vai tā ir Nacionālā drošības padoma, vai tā ir komisija, bet tiek precīzi sagatavots plāns, bet ja tu esi sataisījis jau tādas ziepes, tev vairāk acīm redzot nav īsti ko pateikt. Tādos, kā jau teicu, viss ir sagatavots un jābūt ļoti pārdomātām, nu, lai tas neizskatītos pēc meliem vai apjukuma. To noteikti mūsu ienaidnieki tikai gaida. Nu, sarunas noslēgumā Eivikas Seliņas valdībai gads apritējis. Jūs līdz ar to esat jau šo pašu laiku arī opozīcijā. Apvienotais saraksts jaudīgi. Gribētu būt atpakaļ valdībā no šodienas skatpunkta skatoties? Mēs, protams, esam pietiekoši spēcīgi, ka varam nest pienesumu, es domāju, arī valdībai, un mēs to darījām arī pat Kariņu valdībā jau otrajā, kas noteikti izskatījās labāk nekā pirmā. Tā kā, protams, bet arī pēc visas atversmes un pārējā tā ir jauna valdība, protams. Un mēs esam tur gatavi, es vēlreiz apliecinu iet un parādīt to, ko mēs varam. Bet
Nu, lūkties, protams, mēs neiesim, un jebkura valdība vēlreiz to atkārtoja, bieži vien to saka, krīt no iekšienes tātad. Un man izskatās, ka tur katrs turs pie savu krēslu un valdība strādās laika, kā viņiem iesaka.